And red school minus machines. Okay, with the machines. Man mīļā kāpēc šitā ten lillā. Man jāpagriežas viņu. Visas šitā man bija Ziemassvētku mašīna. Redz, cik man naudas. Un šitā daudz man ir naudas. Un nebeidzamies tikī bomba vēl jāparāda. Jā, kāpēc šitā mašīnā. Un tagad pabraukuši priekš. Grūti spēlēt. Iet vismaz. Un tagad izskāpšu antri ārā. Un skatieties. Skatieties. Skaties, Deivi. Man jātur šitā podziņa. Nebeidzami stikī bombi. Oh!